Ikdienā normālā formātā darbojos pa zvārdi, pa šautuvi un, kā teikt, kad brīdi atpakaļ jau nonāca pie secinājuma, ka to šautuvi vien pašu baigā ģēlu nav, bet ģēlu varētu būt ar šitādiem. Ģēlu varētu būt ar šitādiem tajā agregātiem. Nu kā, visam iet cauri un tu kā teikt, pa bišķītīm vien tu redzi, kas ir ģēlu un kas nav ģēlu. Šodien es jau Gintam jau kādu laiku atpakaļ teicu, ka vajag uztaisīt kaut kādu pasākumu pie jums, bet Ginta teica, ka vajag tad, kad nav ko medīt, lai uz mežu negrib braukt. Tāpat brauc uz mežu visu. Vienārt sakot, šodien ir līdzā gan termokameras uz šitā galda, tēmekļi un uzlikas uz šitā galda, gan nakti, gan dienu, gan termoredzamību. Jauns ir sekojoša lieta. Mazās budžeta termokameras. Viena ir ar 9. lēcu un viena ir ar 13. lēcu. It kā teoretiski pārējais izņēmums ir vienāds, gan sensoru izšķirtspējas, gan vispārējais, bet tā, kas ir ar mazāko lēcu, viņai ir uztaisīta jauna fīča, kur iekšā ir tāda, kā lai viņa tādā normālā cilvēka valodā izskaidro, respektīvi datu apstrādē, ko redz sensors, tiek izmantots pilnīgi savādāks algoritms, un tā bilde ir dafigā labāka. Jo pirms tam, tad, kad es uz viņu šito mazo brīnumu skatījos, tad man likās, ka viss ir tad briesmīgi kubiki. Un tad, kad atnāca jau ar uzlaboto, Reality Plus saucās, tad es sapratu, ka tā ģēla ir diezgan laba, un šajā gadījumā es domāju, ka te jau mums vienkārši vienā brīdī būs jāiet ārā. Budžeta klasē šitas mazais ir 695 eiro. Kā teikt, priekš medībām, izmēru un vispārējā, teiksim, fakta konstatācijai ir mums zvērs vai nav mums zvērs, ar to mums principā arī pieteikt labi. No sākuma tāpatās ir jāiemācās ar tām termokamerām apieties un saprast, ko viņš rāda, jo kāds laiks paiet, kamēr tu atšķir, piemēram, vairākas stirnas sagājušas kopā no cūkām, piemēram, jo tā vienkārši ir. Tas cūku bars citreiz ir pārvēršās pa stirnām vai briedis no cūkas pārvēršās par briedi. Variācijas ir daudz un dažādas, bet pirmā jau un svarīgākā lieta jau ir iemācīties saprast, ko tās iekārtas mums rāda. Tas, ko es teikšu, manuprāt, šobrīd par termiķiem vispār tādā vairāk vai mazāk skatoties, tad šitie tie agregāti, kas mums kaut kādā mērā palīdz ietaupīt laiku, nevis sēdēt. Labi, tā ir tāpatās tā medība romantika, ka tu sēdi, putniņi čivini, nejaviņi čivini. Un gaidi, ka kāds iznāks ārā, bet tā pašā laikā pie mūsu dinamiskajiem apstākļiem, tad baigi mēs nevaram atļauties tur. Vairākas vakars pēc kārtas pavadīt, un, piemēram, tur kāds vaiņots kolektīvs un dzīvo, piemēram, saldu. Tādi jau arī ir. Jūs jau esat vairāk vai mazāk vietējie. Visām termokamerām, pilnīgi visām, pirmais atslēgas vārds ir dioptriju regulācija. Ir šitāda te svira, arī tām, kas jums tur ir, šeit ir svira, ar kuru mēs noregulējam to, lai tad, kad skatāmies iekšā, displejā visi cipariņi un vispārējais ir as. Ja viņš nebūs as, tad tā bilde būs izplūdusi. Jums ir tāds rullīts, ar kuru var krak parullēt un pieregulēt. Tās, kas ir mazās termokameras, kur šitā un otrā, viņām ir automātiskais fokus un, teiksim tā, attēla regulēšana. Viņš rāda to, ko viņš rāda, un neko citu viņš nerāda. Viņš rāda tā, kas jau kolēģim rokā. Viņa priekšā tu arī ar to gumijas gredzenu, tu var pieregulēt bildes asumu, attiecīgi tūmā vai tālumā. Tad tā nākošā kategorija ir, es gribētu teikt, jau kas ir termokameras ar tālmēriem. Es personīgi uzskatu, ka
šitas ir vislabākais risinājums, nav pat svarīgi, tur ir jaudīgā matrica vai mazāk jaudīgā matrica, viņa dara to darbu, ka mums notiek konstatēšana ir zvērs vai nav zvērs, mēs varam izvērīt attālumu, mēs varam domāt, ko mēs daram. Nu, tajā brīdī tas tālmērs arī ir visnoderīgākais, un brīžiem jau arī ir tā, kad kur šāda te termokamera ar mazo sensoru, nu, šajā gadījumā 380 to cena viņai šobrīd ir 2095 eiro. Tā pašā laikā arī kur jaunās termokameras, kas tagad ir iznākušas, un šitām ir cena, jo cena 1995, 100 eiro atšķirība, tad es labāk ņemu ar tālmēru. Nu, tas ir vairāk kā skaidrs. Te ir princips tieši tāds pats, bet tālmērs, jā, tālmērs nestrādās. Nu, labi, telpā viņš kaut ko samērīs, bet, nu, idejiski jau begā ģēli no tā nebūs. Un tad ir lielie kluči. Ir tādi, kuriem patīk kārtīgs. Kārtīgi griekstas kaldāmie savā īpašumā, tad arī šādas te ir. Bet šīm te termokamerām galvenais princips ir tāds, ka viņām ir divas lēcas. Šitas ir vecais modelis, un šis ir jaunais modelis. Vecajam modelim šeit, arī tagad izies ārā, tad jau arī sapratīs. Vieglāk to būs nodemonstrēt uz lielās. Šeit mēs redzam, šeit ir 50 cipars virsū, tas nozīmē, ka tiek izmantot 50 mm lēca. Šādi te, mēs pagriežot, mēs pārslēdzamies 25 mm lēcu. Ko mums tas dod? 25 mm lēca dod mums plašu redzeslauku. Un, nu, mēs varam normāli skatīties, pārskatīt platāk, nu, daudz plašāku teritoriju. Vai, piemēram, braucot mašīnā. Tajā brīdī, kad mums jau vajag kaut ko redzēt konkrētāk, tuvāk, saprast, izšķirt, mēs pārslēdzamies uz 50. lēcu un mums tā bilde ir divreiz tuvāka. Un šajā gadījumā divreiz tuvāk tas nozīmē to, ka pie pietuvinājuma starp šīm lēcām mēs nezaudējam bildes kvalitāti. Bildes kvalitāte paliek tāda pati. Un te arī līdzīgs princips. Dioptrija asums un šis te groza bildes asuma. Tāds agregāts. Tad ir mazais cilindrīts, jo Latvijā šobrīd, nu jau kaut laiku, tad, kad sāk kaut kādi pirmie termiķi rasties, tad tie bija fliri. Viņi bija šitādās te korpusos nāc iekšā. Un viņi, kā teikt, rādīja to, ko viņi rādīja, bet... Neslikti. Nu kā kurš? Nu kā kurš? Bet nu, lielākoties tas aizspriedums ir, ja tu ieraugi šito banānu, tad tas neko nerāda. Nu tā. Es tepat laukā sētā salīdzināju tas, kas maksā 3,5 un šitāds pa 700. Nepateiks, ka baigā starpība. Te viņš līdzā? Kodā? Līdzā? Nē, opcija ir nepiņēma. Nepiņēma. Teikt, tur sveces ar pūri. Nē, viņš man bija kaši. Tie pūsēram, jā? Tā, neko, tad ir šitāds agregāts. Līdz, jā? Tā. Es laukā apīnas līdz, bet jā, ka bija mēģījums salūt. Viņam man reiks, tur ir kaut kas pūsās. Viņam pūsās, jā, kēmā. Zāk. Nu jā, vēl nav. Šitos brīnums taisa? Šitos brīnums taisa infirējs. Ķīna. Lielvalsts Ķīna. Un tad ir viena tāda lieta, ko sauc par termālo binoklu. Nu, teorētiski, praktiski es teikšu tā, ka šitas agregāts baigi daudz ko atvieglo, bet viņš ir baigi smagais. Nu, tā salīdzinoši. Bet fīči tādi, ka šajā pusē mums ir termālā redzamība, šajā pusē mums ir nakts redzamība. Digitālā, jā? Digitālā. Šeit mums liekas klāt piegaismotājs un pa vidu mums vēl ir tālmērs. Šajā gadījumā, nu, tas kaut kāds tas mūžīgais stāsts, vai briedim var redzēt ragus. Un tā tālāk, tad šeit ar šito agregātu to var izdarīt nepārprotami. Gan paskatīties ar termālo, gan paskatīties ar nakts redzamību, izmērīt attālumu un, tā teikt, izdomāt, vajag kaut ko darīt vai nevajag. Bet šitai iekārtē ir nedaudz savādāk, te būs gan katram, kas gribēsim paskatīties, paprovēt, tad ir opcija tāda, ka šeit mēs pieregulējam attālumu starp acīm, jo tas arī atšķirās.
Tad attiecīgi katrai acī mēs pieregulējam dioptriju. Un tad nākošā lieta ir bildes asums regulējās ar rīkšķiem. Respektīvi, kreisajā pusē mēs regulējam termālo bildi, un labajā pusē mēs regulējam naktsredzamības bildi. Nu, viņš tiek abas uzreiz rādīt? Viņš arī var abas uzreiz kopā rādīt, jā. Jo ar savienoto funkciju. Sākās būlus un pavērts, vai ne? Nu, vai ne, viņš viņu sit tā kā balto arā vairāk. Nu, es galvenokārt balto režīmu izmantoju, kā, nu, siltu objektu, lai rāda baltu, tad viņš viņu tādu sapludina kopā. Bet jā, man te var, vai jau mēs te neko neredzēsim, kati mēs redzam. Kati mēs redzam. Daudz. Tad ir pēdējais gandrīz no kaut kāda veida monokulāriem. Tas iedarbināsim šito agregāto. Ideja sekojoša. Pagaidām tādās pilnā testā man jau nav sanācis izmantot, bet jau ko mēs te runājām ar klientiem esošajiem, tad idejiski šitas mazais agregāts ir tēmeklis. Termālās uzlikas. Galvenā atšķirība no, nu jāsaka, konkurentiem ir tā, kad, nu, kas nevienmēr visiem patīk, bet, kā es saku, mašīnu būvē neviens neizmanto kaut kādu trīs pirkstu kombināciju, lai savienotu iekārti, tad viss vienmēr tāpatās tiek savienots ar vītni. Šajā gadījumā es piekritīšu tam, kad ir kaut kāds neliels laika periods vajadzīgs, lai viņu samainītu, bet tajā pašā laikā arī iekārtā var skatīties bez šīs te speciālās uzlikas, kas ir, nu, protams, viņa atvieglo to darbību, bet, nu, izmantojot medību vajadzībām, nu, viņa arī var noņemt nost no tēmekļa un skatīties tādu kā... Respektīvi, šādā veidā tas ir tā kā termokamera, un ja tu noņem to papildus pie pagarinājumu, tad tas ir galva uzlikt. Un tad ir... Tēmekļi. Šitas ir pirmais modelis naktiniekiem. Tirgu, nu jau šobrīd... Labi laika. Divi gadi būs. Es zinu, kad drīz varētu būt, ka viņš arī vairs nebūs. Tas ir 50? Šitas ir 50, jā. Tas, ko es varu pateikt, pusotru gadu es ar viņu nometīju. Čomam ir C50. No pulsētas, jā. Jā, pulsētas ir 50. Nu, nav tā, ka es redzētu kaut ko vairāk nekā viņš, un tajā pašā laikā arī nav tā, ka viņš redzētu kaut ko baigi labāk nekā es. Bet jā, nu, atšķirībā no pulsāra, tad pulsāram cenā piegaismotē bija štuka 300 ar kaut ko, tad šitas bija štuka 200 ar piegaismotē, gredzeniem un vispārējo. Bet tas, kas man viņam patika labāk... Ne štuka 200, bet štuka 100, nu tas ir 9,5. Jā, štuka. Kas man patika labāk, šis ir jaunais, tas TD70, kur varbūt jau par tādu ir dzirdēts. Man patika, ka šitas ir garāk, šito viņi ir uztaisījuši tādu īs un kompaktu, kas it kā jā, bet tajā pašā laikā, nu, kaut kā nepatīk. Blāzeristiem īstenībā ir grūti. Blāzeram... Nē, blāzeram sanāk, viņš ir baigi līdz galam jāaizdzen uz aizmuguri. Uz aizmuguri jāaizdzen apakaļ, tāpēc, ka viņš tā prom izmantot. Nu jā, blāzeram jau uz stobru. Viņam savu un uz stobru viņam, jā. Tas, kas viņiem nāca komplektā, viņiem vēl nāk klāt šitie te piegaismotāji. Standartais ņem 940, jo 850 pieprasījums ir praktiski kāds, līdz ar to baigā vajadzīgs, pats viņiem nav. Bet, nu, piegaismotāji bija tādi, kādi viņi bija, nedaudz draņķīgi, bet, nu, līdz tiem saviem 150-170 metriem varēja redzēt. Un tad ir TD70 ar niknāku sensoru. Tā bilde, es teikšu, ka ir daudz labāka naktī. Dienas apstākļos viņi ir, es teikšu, TD50 viņi bija labāka. Un arī pulsāram dienas režīmā, nu, pulsāram tā krāsa ir labāka. Nakts režīmā, nu, šis ir labs. Bet ar māzemniekam ir klāt tālumērs, jo?
Nē, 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 lazerniekam nav klāt tonārs. Tas vienkārši ir lazer tonārs. Kas ir viņam iekšā? Piegaismotāju? Jā, lazerniekam. No kā tu viņu savienos ar tēmiklu? Wi-Fi. Ar ko? Nu, kaut kā viņš ir Bluetooth sastāvs. Es vienu rakstu vienkārši atradu, un tad esot tad... Nē, nu, ir lazer tonārs naktiniekam. Nu, lazer tonārs, kur šito te tu var sajūkt arī ar to kopā. Nu jā, un tad viņam ir... Bet viņš nestrādā pie piegaismotājs, viņš vienkārši tik izšauja izmēra attālumu. Piegaismotājs tāpat ir vajadzīgs. Varbūt tas kaut ko es pārtad. Piegaismotājs tāpat ir vajadzīgs. Šitas te, nu tādā ziņā viņi ir izdomājuši un uztaisījuši normālu variantu. Nu gandrīz normālu variantu, es teikšu tā. Bet ideja izskrī, ka tev ir, piemēram, naktinieks. Kaut kādā brīdī tev ir arī ērka vai iekāriens paņemt termiķi. Tad šo te tālmēru tu var izmantot gan ar termiķi, gan ar naktinieku, vienkārši savienu un strādāt. Un, nu jā, tad ir termālās optikas. Šī termāla optika ir ar 35 mm lēcu, šī būs ar 50 mm, un šis būs tāds jau, nu, teikšu tā gaumas lieta, bet šajā gadījumā parametri gan šim labāki. Termālā jūtība viņam ir augstāka nekā šim, bet nu, jā, tas vairāk pēc gaumēm un to, kā ieročiem var kaut ko piestiprināt, ir ieroči, kuriem ir, nu, kur tur negrib čakarēties ar gredzeniem, viņi grib savu Picatinny vai ir, kur šajā gadījumā tas ir blazers, blazer kronšteins, nu, viņiem, kā teikt, tas patīk un, nu, vienam māt, vienam meit. Bet, tas ir bīstam. Vienu māti, vienu meiti. Vienu māti divas, ne? Vienu māti divas. Nu jā, un tad ir, tad jau jā, te būs tā galvena atšķirība, ko jūs redzēsiet, ir 380 sensors. Un šis te nāks ar 600 sensoru iekšā. Tādos, labi, uzdošu jautājumu, lai es varbūt jau varētu ķerties pie beigām. Vai ir skaidrs, kāda ir atšķirības starp sensoriem? Teikt jau, ka nav. Tad nav. Es ceru. Es vienkārši pa tukšo vēl pastāstīšu. Tātad visām iekārtām... Tas būtu... Nu jā, tātad trīs būtiskās nianses, kas ir jāzina, pirms jūs vēlaties iegādāties, piemēram, termiķi. Davien ālaga termokameru vai tēmekli. Tātad, pirmā lieta, kas vienmēr ir ierakstīta nosaukumos, ir cipara kombinācija. Vai tas būtu C50, vai tas būtu pulsāram, tas būs XP50 vai XQ38. Cipars, cipari, kas tur ir ietvert iekšā, vienmēr nozīmē to, kāds ir lēces diametrs. Šajā gadījumā, rekur, paņemsim šito, kas tas mums ir, nē, tas mums ir naktinieks, šito mēs neņemsim. Nu, labi, paņemsim, rekur, termokamera. Tātad, ZH50, 50 mums ir lēcas diametrs, rekur, ir AL19 mm ir lēcas diametrs. Tas, ko mums dod lēcas diametrs, jo lielāka lēca, šajā gadījumā, ja mēs salīdzinām, rekur, 9. Rekur 50. 9 mm lēca un rekur 50 mm lēca. Lēca ir tā, kas mums dos divas lietas. Pirmā lieta būs, cik mēs tālu varēsim redzēt objektu. Respektīvi, ja šī te strādās līdz kaut kādiem 800 metriem uzturšanas attālums, tad 50 lēca strādās līdz 2,8 km uzturšanas attālums. Un uztveršanas attālums, tas nozīmē nevis pēli uztvert, bet nu, pusskvadrātmetrs reiz pusskvadrātmetrs, kas ir pēc testiem taisīts, tad pusskvadrātmetru siltu objektu viņš uztvers arī 2,8 km. Tā ir pirmā lieta. Otrā lieta ir sensors. Tātad galvenokārt šobrīd tirgū ir trīs sensori. Ir 256 sensors, 380 un 640. Maksimāli vienkārši, lai to izstāstītu, ko tas nozīmē, tad gan jau, ka bērnībā vai varbūt arī kaut kad pavisam nesen ir spēlēta tāda spēle, kas saucās kuģi.
bija, vai kartupeles, nu, respektīvi kartupeles un no 1 līdz 10 rūtiņas. Tātad, ja mēs iedomājamies, ka mums ir 10 rūtiņas pa labi, 10 uz leju, tas kopā mums dod 100 pikseļus. Tātad, ja mēs tagad skatīsimies uz ragu stūri, tad rekur tas viens rags būs vienā krāsā, viena rūtiņa, otra rūtiņa būs balta, kas būs galva, un tad trešā rūtiņa būs brūna, kas ir siena, un ceturtā rūtiņa ir otrais rags, kas būs tumšs brūns. Respektīvi, caur šo te rūtiņu prizmu mēs skatāmies kopējo attēlu. Jo lielāka šī te izšķirtspēja, jo daudz detalizētāk ir bilde un vieglāk saprotama. Šajā gadījumā, lai tas baigi man šobrīd neiesāstos uz ilgu brīdi galvā, bet tūlītās nodemonstrēšu tos plus mīnus aprēķinus. Tātad 256. lēcai, 256. sensoram, otrs izmērs ir 192, tātad 256 pa labi, 192 uz leju. Tas mums kopā ir 49 tūkstoši pikseļi. Nu, tas ir ok. Tas ir kopējais, nu, tā kā fotokamerām arī, kad ir 12 megapikseļi un tā tālāk. Ja tur ir. Tad nākošais mums ir 308. Sensors, tātad 384 pa labi un 288 uz leju, kas ir 110 tūkstoši pikseļi. Tas jau ir jau, kā teikt, tā kā divas šitās. Es salieku divus kopā un tad skatās. Bet, nu jā, bildes kvalitāte, nu tā, protams, tāpat tās nemainīsies, ja arī divus tādas saliek. Un tad 640 tā matrica ir 640 sensors, kāpēc viņas pa tām matricām sauc, ir divi veidi. Lielākajiem konkurentam ir 480 tā matrica, kas ir 307 tūkstoši pikseļi. Un infirējam, un kam vēl ir? Tagad jāpadomā, kam vēl ir. Varētu būt, ka HIC mikro, man liekas, kad ir 512, kas ir 327 tūkstoši. Tātad 20 tūkstoši pikseļi vairāk par puskameru labāk, viņš varbūt rāda. Tās ir tās galvenās lietas. Protams, ir 256 sensors, ir 380, ir 640. Protams, tā izšķirtspēja atdurās pret vienu citu lietu – finansēm. Tāpēc jāskatās, protams, no iespējām, bet no personīgā viedokļa izvērtēšanai varbūt pat īsti es neuzskatu, ka man vajag termokameru, bet uztveršanai tīri tāpat tās pietiek ar 308 matricu, ar tālmēru un medības ir, nu es teiktu, izdevušās pārējais jau tikai tehnikas jautājums. Kaut kā tā. Ar matricu un sensors viens un tas pats, jā? Jā, es laikam tur jautas, matricu, sensors, bet, nu, idejiski, jā. Tur ir raksturis par sensoru, bet par matricu. Nu, jā, bet, nu, it kā teoretiski viņš pareizi būtu sensors, jo tas ir termālās, šī te, termālo staru sensors, kas viņas uztver. Matrica ir, tas nav kaut kur bišķi nav krievolots aizgūts ir, bet normālā formātā ir sensors. Ko te burti nozīmē? Burti? Uz iekārtām? Jā. Tātad uz iekārtām, uz šajām iekārtām par konkurentiem es nemācēšu atbildēt. Nē, konkurentiem mācēšu atbildēt. Tie viņi, nu? Nu jā, bet, zin kā, jāsalīdzina. Ku burts pulsārā ir 308. Matrica, P burts ir 600. L, XL ir 1000. Matrica, viņam ar laikam kaut kādu 1020 laikam. Zemāks jau īsti viņiem. Jā, kas te burti nozīmē matrica? Burti nozīmē matrica, viena daļa no burtiem. Otra daļa no burtiem, mums piemēram A burts ir sērija. ZH ir, tāpēc, ka pirmais ir Z, ir zoom sērija. Un H burts ir augstākā matrica, 640. Tad, ja mēs piemēram ņemam, rekur ir 13. Mums ir rekur. Termālā uzlika MA ir sērija, meita sērija, L burts ir 308. Matrica, L nozīmē 308. P ir 256. Tas ir arī viss.